Sveika, Ilze, labu vakaru skatītāji. Tik tiešām esam šobrīd Rīgas lidostā. Un atmosfēra ir baiga labā. Šobrīd Donna visi fotografē no visām pusēm. Tūlīt jau kāpsim lidmašīnā un dosimies uz Zviedriju. Īstenībā sākumā mēs dosimies uz Kopenhāgenu un no Kopenhāgenas pāri tiltiņam pusstundu laikā būsim jau Malmē, kur arī norisināsies Eirovīzijas dziesmu konkurss. Es pieļauju, ka no tas laiks, kad Dons uzvarēja Supernovā, līdz šai dienai ir pagājis tādā saspringtā režīmā. Visa komanda strādāja ļoti smagi, lai parādītu visai, nu, 100 miljonai auditorijai, kā tad beidzās mums šeit pat Latvijā, bet daudz runāts ir par to, kā vai tu esi gatavs, kā esi gatavs, kas būs, kas nebūs priekšnesumā, bet ko tu pats gribētu iegūt no tās Eirovīzijas? Nu, tā pieredze jau ir šie te pripārtī, kas bija izbraukājot Eiropu, nu, tieši runājot ar mēdījiem, ar lieliem mēdījiem un nebaidīties un droši runāties un pajokot varbūt, un tas jau viņiem arī patīk, tāds, nu, kad nav tāds stīvums. Ko es sagaidu? Nu, es domāju par to, ka tik galā ar uztraukumu gan, ja kad būs labi pieredze ir tam, nodziedāt godam, lai nav kauns pēc tam paielietās. Nu, ko tu sagaidi ir viena lieta, bet ko tu gribētu atvest atpakaļ Latvijā? Skaidrs, ka uzvara, skaidrs, bet varbūt kādas emocijas, zināšanas. Nu, tā pieredze jau ar to komandu, ar ko jau mēs strādājam pie priekšnesuma, jau ir nu, fenomenāli. Un es arī dalos ar draugiem, kuri ir veido televīzijas šovs Latvijā un nododu šo te informāciju. Nu, tas jau mums pašiem ir labāk nākotnē. Augsim kopā. Bet kad tu varētu vispār vērtēt mūsu delegāciju, tev diezgan liela delegācija kopā brauc? Nu jā, katram ir savs darbiņš, tā kā labi dziedātāji ir līdzi un soctīklu pārzinēju un ģērbējs. Tā kā mēs esam sagatavojušies, katram ir sava loma, katrs zina savu uzdevumu. Un ballītes mums būs tikai pēc Eirovizijas, līdz tam mēs neballēsim. Jums viss jau saplānots ik pa dienai? Nu, principā jā, nu, katra diena ir tāds stingrs režīms un izturam līdz galam, un pēc tam būs ballīte. Cerēsim, ka šogad mēs lauzīsim to neveiksmes periodu un tiksim finālā. Kaut arī bukmēkri šobrīd arī nesola, bet mēs lauzīsim arī šo stereotipu, jo arī citiem zēniem solīja finālu, bet netika. Es teiktu tā. Mēs varam tikt finālā tikai tad, ja mēs visi latvieši sadodamies rokās, uzrunājam 9. maijā savus draugus, savus radus, kur ir Norvēģijā pusfināla valstīs. Tas saraksts to droši var apskatīties, kādas valsts piedalās pusfinālā. Piezvanīt viņiem un aicināt par Latviju. 9. maijs, 9. kārtas numurs un 9 reizes par Latviju. Tas ir viss, kas ir jāizdara mums, lai mēs tikt finālā un visādi brīnumi pēc tam var notikt. Jo tad finālā mums nāk palīgā žūrī. Un tas jau dod arī cerību. Ja? Tā kā turamies kopā, es tiešām latvieši varam izdarīt daudz lietas. Tikai tad, ja mēs to darām kopā. Viens es nevaru neko izdarīt. Tas ir viennozīmīgi. Tur var doms nodziedās vai nenodziedās, tas sekundāri. Mums ir jābalso. Jābalso. Paldies. Jā, arī mēs LTV ziņu dienas būsim kopā ar delegāciju visas divas nedēļas, sekosim līdzi katram solim, arī tāpēc varat piesakot visām ziņu dienas platformām, tur būs katru dienu kāds jauns materiāls, atgādināšu, ka 7. maijā pirmais pusfināls, 9. maijā krustājas Dons. Jā, un vēl es gribēju piebilst, rīt panorāmā es jau sveicināju mammu sveiciens tev jau vakarā no Latvijas televīzijas pirmā kanāla.